Re, viss ēters ir te! Bet nogriežamies arī pie šīs dienas aktualitātēm. No jaunā mediķa atalgojuma modeļa izņemts algu pieauguma grafiks. Par lielākām mediķa algām nākamajam gadam pašreizējā valdība nav vienojusies. Pašlaik plānots, ka mediķu streiks 27. un 28. septembrī notiks. Turpina Dāvids Reidenfelds. Lai vēlreiz mēģinātu novērst mediķu streiku, šodien uz sarunām Veselības ministrija aicināja nozares organizācijas. Tomēr Latvijas Veselības un sociālās aprūpes darbinieku arodbiedrība, kas pieteikusi streiku, neieradās. Tās priekšsēdētājs norāda, ka nav saņēmis uzaicinājumu turpināt streiku sarunas vai aicinājumu vienoties par kompromisu. Aicinājums bija tikai par sarunu, kas būtu laika tērēšana. Viņš šodien raidījumā Rīta Panorāma norādīja, ka finansējums algu palielināšanai līdz šim tā arī nav piedāvāts, un jaunais atalgojuma modelis atsevišķām medicīnas personām nozīmētu pat algas samazinājumu. Ja līdz šim māsu palīgu vidējā darba samaksa plānojot atalgojumu sadalījumu tika vērtēta pret ārstu vidējo darba samaksa ar koeficientu 0,440%, to ir paredzēts modelī pasliktināt līdz 0,29%, un tas ir nesaprotami, un tas ir demotivējoši. Pret jauno atalgojuma modeli būtiski iebildumi nav Latvijas Lielo slimnīcu asociācijai un Latvijas jauno ārstu asociācijai. Modelis paredz nākamo 5 gadu laikā pakāpeniski palielināt algas, tomēr konkrētais algu grafiks ar konkrētām summām īsi pirms tā apstiprināšanas tika izņemts. Tā lielā neskaidrība ir tā, cik šie tie palielinājumi solītie, jeb iestrādātie, cik viņi būs ilgtermiņā paredzēmi un plānojumi. Tik un tā nāksies jau katru gadu iet ielās, un es domāju, ka tas ir tā arī tā ziņa un signāls kolēģiem. Diemžēl mēs esam joprojām turpat un katru gadu nāksies iet cīnīties. Tas nozīmē, kaut arī algu palielināšana atalgoja modelī ir aprakstīta, finansējums katru gadu būs jāpiešķir no jauna. Šajā modelī ir aprakstīts, cik daudz naudas mediķa algām vajadzēs, bet dot apsolījumus 5 gadus uz priekšu ar konkrētām summām, Finanšu ministrija un arī premjers nebija gatavi. Arodbiedrībā gan uzsver, ka streiks nav pieteikts tikai jaunā atalgoja modeļa dēļ. Tā mērķis ir panākt, lai pērn noteiktā vidējā garantētā darba samaksa tiktu palielināta par 10% mediķiem visās kvalifikācijas grupās. Pēc arodbiedrības aprēķiniem tas no budžeta prasītu 30 miljonus eiro. Pedagogiem atrada 60 miljonus, mums par to ir prieks, bet attiecībā uz mediķiem mēs redzam, ka valdība vienkārši melo par to, ka prasība nevar izpildīt naudas trūkuma dēļ. Veselības ministrija atbild, ka finansējums nākamajam gadam jāpiešķir jaunajai valdībai pēc vēlēšanām. Latvijas Lielo slimnīcu asociācijā un Latvijas jauno ārstu asociācijā norāda, ka plašāk protesti varētu būt gaidām pēc vēlēšanām. Pēc pašreizējām aplēsēm protestā nākamnedēļ varētu piedalīties 300 mediķu. Dāvids Frenefelds, Ivo Žipickis, Latvijas televīzija.